Okay? Mēs esam sveicināti Ankara baznīcā Rīgā šajā vasaras vakarā. Šogad mums ir paredzēta kopā būšana ļoti, ļoti tādā delikātā mākslā, ko varētu nosaukt par sirds mūziku. Nezinu, vai jūs kādreiz kāds mums piedalījušies šādā pasākumā, bet es meklēju vārdus, ko jums uznāktu šeit, un man liekas, ka cits mūzika būtu pats piemērotākais, kā apzīmē šī vakara priekšnesa. Un lieki daudz nerunāju, bet es jums gribu stādīt priekšā mūsu ordināmo sastāvu, kas ir ļoti, ļoti neparasts, gan mums pašiem, gan domāju, cilvēkiem arī mūzika. Tātad nosaukums viņiem vēl nav izdomāts šim sastāvam, varbūt, ka pēc koncerta, jums būs kāds labs idejas, tas varēsiet mums kaut kā notiek. Tātad aicinām, kā jūs redzēt plakātā, šīs grupas pamatā, šo sastāvu pamatā ir trīs mūziķi. Massimo, gitārists un pozitīvi cilvēki no Itālijas, no Milānas, tad mūsu paša perkusiju meistars Nils Īle. Plautu spēlēs dažādas plautas, Andis Kuķinājs, arī no Latvijas. Un tad šis neparastais sastāvs sanācis kopā, paņēmis dažus palīgus, un šovakar mēs domājam radīt sirds mūziku. Lai jums šis labs vakars. Es aicinu skatoties mūsu mākslinieks. Lai tu būtu sagaidīt. So,
if we learn how to move on when we feel uncomfortable. Ja mēs iemācāmies turpināt dzīvot arī tad, kad nejūtamies labi. We will be able to really express our joy. Mēs patiešām būsim spējīgi izpaust savu prieku. Wherever we are. Lai kur mēs būtu. Is somebody of you has never been in India? Somebody? Vai kāds no jums, kas nav bijis nekad Indijā? Somebody, no? Yeah. If you go on a tram on the street in India, and you are close to someone, at a certain moment this person starts singing like, oh! Ja jūs dažkārt dodaties publiskā vietā, kādā publiskā transporta, dažkārt kāds jums blokus vienkārši sāk dziedāt. It's not a problem. Viņiem tā nav problēma. If you do it in Italy, they catch you immediately and bring somewhere to some hospital. Ja jūs to darāt Itālijā, jūs noteikti notveram aizvedis kā slimnīca. So what we will do today is really feel free to participate. Un šodien es lūgtu jūs tiešām justies brīvi piedalīties. Because no one can be happy instead of you. Neviens nevar šeit būt jūsu vietā, jūs ir šeit pašiem. And in life, if you are only a listener, you lose the juice of life. Ja jūs dzīvē esat tikai klausītājs, jūs zaudējat dzīves gašu. The word we will pronounce is OM. Tas, ko mēs dzirdēsim, būs OM. Thank you.
is created in the world come from Shiva. Viss, kas pasaulē ir radīts, nāk no Shiva. And everything is taken out from the world is also by Shiva. Un viss, kas nāk pasaulē, tiek iznāks, pazūd, kas arī ir Shiva spēks. And in India, even when bad things happen, they still thank Shiva. Un Indijā, pat ja notiek negatīvas lietas, viņiem projām ir pateicības Shiva. Because they know that Shiva take away all the small things. Jo viņi zina, ka Shiva paņem projām visas mazās lietas. And make more space for new things to come. Lai atbrīvo telpu jaunā.
What is the biggest problem in the world today? Kas ir šodien lielākā problēma pasaulē? The real biggest. Pati, pati lielākā. You know what is? Ziniet, ka... We are not able to move together. Mēs neesam spējīgi darboties kopā. So many people all around the world. Tik daudz cilvēku pasaulē. With their minds working 24 hours a day. Ar saviem prātiem, kas darbojam 24 stundas diennaktī. With many desires. Ar daudzām vēlēšanām. Ideas, attachments. Idejām, dažādām piesaistēm. How many thoughts we have in one day? Cik daudz domu mums ir vienā dienā? Tell me. Sakiet man. 1,000? 1,000. Mm-hmm. More? More than 1,000. Okay, we can do, I'm good, we can do 1,000. Every day, 7 billion people has 1,000 thoughts in the mind. Katru dienu 7 miljoniem cilvēku, 1,000 domu, kādā veidījumā tiek, cik mēs ir daudz. Each one of us has a lot of conflicts in the mind, isn't it? Katram man mums daudz konfliktu prātā, vai ne? Conflict between thoughts and desire. Konflikts starp domām un mūsu vēlēšanām. Mind and body. Mūsu prātu un ķermeni. What is the result of this? Kas no tā visi paliek vārā? 7 billion people that every day has 1,000 conflictual thoughts. 7 miljoni cilvēki katru dienu ir 1,000 konfliktējuši domu. Which kind of what do you expect from this? Which kind of, yes, what kind of world you expect from this? Kāds to pasauli no tādā izdevā? So what we are doing here is so important. Tas, ko mēs darām šeit, ir ļoti svarīgi. We are really learning how to move together with a song. Mēs patiešām mācāmies, kā būt kopā ar dziesmu. Yeah, the beginning is a little difficult. Sākot, viņš mazliet grūti sākumā. Somebody playing one key, somebody another key. Like, oh. Kāds spēlē vienā tonalitātē, cits otrā. And then at the end of the song, everybody is together. Bet dziesmas beigās, mēs ir kopā. And so we can change the song in that time. Mēs varam arī mainīt dziesmas. Okay, now we play Hari Narayana. Tagad mēs dziedāsim tik Hari Narayana. Narayana, Narayana, Narayana,
this the Nana is the girl. Thank you.
visi? Kā jūs sakāt latviski? Labi. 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 Labi.
interesanti. Raudīt. Apzināties ik vienu troksni ap jums. Mūzika. Mūzika. Elder people. Cilvēks. Accept every sound. Pieņemiet ik vienu troksni. Mūzika. Your body is a precious gift from nature. Jūs ķermens ir vērtīga dāvana no dabas. Apzināties ik vienu domu jūs prātā. Accept every thought. Pieņemiet ik vienu domu. Beautiful thoughts.
sveicinu ikvienu emociju. But we don't say to our boss at work. To mēs nesakām saviem. Otherwise I think as work in our priekšniekiem darbā jau strādājot, mums strādāt to mums.
So now we will make our light shine. Okay, let's make some solar gas connected. Thank you.
tikai džani? Jā, tas patīk. You will remember when you go home. Jūs to atcerēsities, ka aizies ar mājās? To sing. Dziedāt. You do? Darīsiet? Yes.
atnācāt, un